Re, viss ēters ir te! Daugavpils doma jūlija vidū iesniedza pieteikumu Satversmes tiesā apstrīdot likuma par padomju un nacistisko režīmu slavinošo objektu eksponēšanas aizliegumu un to demontāžu Latvijas Republikas teritorijā par tā atbilstību Satversmē. Jautājums par šādu pieminekļu nojaukšanu visā Latvijā īpaši aktualizējās pēc Krievijas sāktā kara pret Ukrainu. Šorīt uz sarunu esam aicinājuši Daugavpils mēru Andreju Jelksniņu. Labrīt! Labrīt! Vakar starp citu Satversmes tiesai bija jāpaziņo, ko dara ar Daugavpils prasību, un Satversmes tiesa paņēma mums vēl papildu termiņu, apmēram mēnesi, tā tiek ziņots, un izskaidrojot šobrīd savus tos argumentus, kādēļ Daugavpils doma vērsās Satversmes tiesā apstrīdot šo. Pieteikumu pamatā ir absolūti vienkārši argumenti. Likuma Saeimā tika pieņemts steidzamā kārtībā, absolūti neiedziļinoties faktiskos apstākļos, pastāvot kuriem Latvijā vienā vai otrā vietā gan tāpat tie pieminekļi, gan arī, kas tad šajā vēstures posmā ar tiem pieminekļiem notika. Un konkrēti Daugavpils gadījumā iet runa par diviem objektiem, par divām vietām, vienā no kurām, starp citu, tā teikt, virsnieka tēls ar padomju zvaigzni tika pārvietots uz kapiem jau 90. Gados. Savukārt otrai vietai, piemēram, to izveidojot, vispār nebija nekāda veida padomju simbolika virsū uzlikta. Tas nozīmē, ka lielā mērā Daugavpils kā pilsēta jau vēsturiski 90. Gados bija domē pieņēmis lēmumu par padomju objektu, piemēram, savu veidu pārvietošanu uz tai skaitā kapiem, kas arī tika realizēts, tā ir viena lieta. Otra lieta absolūti netika iedziļināts, kāda konkrēti ir minētiem darbiem vērtība, piemēram, pašais attēlē redzamais pazīstamais Folkmaņa kunga darbs, pazīsta mākslinieka, un viens no arī galvenajiem argumentiem ir jautājums par finansējumu, jo vienlaicīgi ar likumu uzdodot pašvaldībai veikt neraksturīgu funkciju, paredzētais finansējums 100% apmērā pašvaldībām paredzēts netika, un uz to likuma projekta izskatīšanas laikā Saeimā norādīja arī Saeimas deputātiem Saeimas juridiskais birojs, norādot, ka arī tai skaitā varētu būt problēmas ar minētā likuma atbilstību Satversmei. Jā, runājot par finansējumu, starp citu, ir paredzēts, ka valdība skatīs noteikumus par līdzekļu kompensāciju pašvaldībām pēc padomju un arī nacistisko režīmu slavinošo objektu demontāžu. Šajā lēmuma projektā iet runa par tiem 50%, ko ministru kabinets tā teiks, kompensēs kā savu daļu, savukārt likuma prasības par to proporcionālo sadali starp pašvaldībām un Saeimu un valdību paliek nemainīgas. Bet, teiksim, ja valsts pilnībā uzņemtos finansēt demontāžas darbus, vai tas mainītu Daugavpils nostāju? Absolūti nemainītu, atkārtojos pieteikumu pamatā. Tad jautājums nav par finansējumu tiesībā? Ne tikai. Ja pieteikumu pamatā Satversmes tiesai ir vairāki argumenti, ko esmu iepriekš norādījis. Pirmām kārtām Daugavpils pilsētas domes vēl 90. Gadu laikā pieņemtie lēmumi par pieminekļu pārvietošanu, tai skaitā uz kapiem. Otrais ir jautājums par diskusijām ar pašvaldību un iedzīvotāju viedokļiem. Un trešais arī viens no procedurāliem jautājumiem ir jautājums par finansējumu. Labi, mēs šobrīd, protams, nezinām, kāds būs Satversmes tiesas lēmums, bet ja Satversmes tiesa lems, ka likums nav pretrunā ar Satversmi, tātad tas ir izpildāms, kāda būs tālākā Daugavpils rīcība? Likums uzliek par pienākumu pašvaldībām veikt attiecīgos pienākumus līdz šā gada 15. Novembrim, un tad, kad Satversmes tiesa lems par lietas ierosināšanu vai neierosināšanu, vienlaicīgi ir arī lūgts Satversmes tiesai pieņemt lēmumu par pagaidu noregulējumu, respektīvi apturēt likuma darbību līdz sprieduma taisīšanas dienai, tad attiecīgi vadoties arī no tās Satversmes tiesas pozīcijas šajā jautājumā, arī Daugavpils doma arī lems. Bet šobrīd pamat problēma ir tāda, ka termiņi ir uzlikti īsi, Satversmes tiesas spriedums varētu būt tikai un vienīgi pēc gada šajā jautājumā, un vispār šāda likumdevēja prakse Saeimas, piemēram, uzliekot kādu pienākumu pašvaldībai, kurš ir absolūti neatbilstošs Satversmei, un paredzot īsu izpildes termiņu, savukārt sagaidot Satversmes tiesas spriedumu vēl pēc gada, tiek deklasificēta Latvijā Satversmes tiesa tā tāda. Satversmei. To ir atvainojos jau norādījusi pēc būtības Saeimas juridiskais birojs, atkārtošos pat iesniedzot Saeimas juridiskajam birojam atsevišķi priekšlikumu Saeimas sēdē deputātiem uz balsojumu par nepieciešamību paredzēt finansējumu minētajiem darbiem. Savukārt
jautājums par objektiem, tas nav likuma atrunāts jautājums. Tas ir ministru kabineta sarakstā ietvertais, ko attiecīgi šobrīd Daugavpils pašvaldība arī ir vērsies gan kultūras ministrijā, gan vienā no kultūras ministrijām pārvaldēm ar lūgumu izsniegt dokumentāciju attiecībā uz minēto objektu izpēti, lai konkrēti pašvaldībām pateiktu, kuri tad no minētajiem objektiem tiks tā neatbilst un kuros ir tad tie simboli, jo piemēram šajā objektā, ko es norādu, neviena padomju simbolu nav. Nu, jāteic, lielākā daļa pašvaldība gan nekādu problēmu nav saskatījuši. Daļa jau ir veikušas arī demontāžas darbus diametrāli pretēji nostāja. Es nekomentēšu, ko dara viena vai otra pašvaldība. Daugavpils šajā gadījumā ar vienbalsīgu domes deputātu lēmumu, kurā ir pārstāvēts vairākas politiskās partijas, ir vērsusi Satversmes tiesas uzmanību uz minētām likumdošanas nepilnībām, Mēs par kurām tiešām, bet par kurām atkārtošos šāda veida pieteikums varētu arī nebūt, ja lielā mērā tiktu ievērota procedūra, kā tas pienāks tieskajā valstī. Gaidīsim Satversmes tiesas lēmumu arī par vairāku padomju režīmu cildināt cilvēku vārdā nosaukto ielu pārdevēšanu. Esat jau paziņojis, ka, nu, ka nedarīsiet, kā citi to dara ar šo padomju mantojumu. Šur tā pozīcija arī paliek. Bet kur ir tad citi? Šobrīd, cik man zināms, Rīgā vismaz ir diskusija tikai un vienīgi par vienu no ielu no 500, kuras tika piedāvāts. Savukārt Daugavpilis arī atkārtošos. Nu, tas pieteikums, ko doma saņēma par ielu pārdēvēšanu, viņš tāds, nezinu, sagatavots uz celīša un varētu nokomentēt, ka tādu, ziniet, to izteicienu plānā galdiņu urbēji. Nu, Daugavpilī arī 90. Gados bija pieņemtas lēmums domes par ielu pārdēvēšanu. Šobrīd domes deputātiem uz galdi bija iesniegums, nu, piemēram, par Puškina ielas pārdēvēšanu, vai Mindeļejeva ielas pārdēvēšanu, vai, piemēram, Dostojevska ielas pārdēvēšanu. Nu, es nezinu, varbūt nepatīk tur tāds darbs viņa noziegums un sots, jā, vai, piemēram, idiots, jā, arī viņiem ir darbs, vai, piemēram, Mindeļejeva ielas pārdēvēšana, tad kīmies stundās būtu jāizliec vispār Mindeļejeva tabulas lietošana. Nu, uz kādas problēmas valstī tiek risināts? Bet ar ko doma konsultējies? Tā ir izrādīšanās un absolūta fikcija. Un, ja es kā domes priekšsēdētājs saņemu vai, nu, piemēram, no saimas lēmuma, no valdības rīkojuma, kurš vai, nu, piemēram, organizācijas, kurš vispār ir sagatavots lielā mērā nekvalitatīvi, neizpētot, kas ir noticis vienā vai otrajā pašvaldībā, neapskatoties, kādi lēmi pašvaldībās bija pieņemti tai skaitā gan par pieminekļu pārvietošanu, gan tur tanks pat mums tur bija vēsturiski bija pārvietots. Ielas pārdēvēts. Problēmas valstī ir absolūti citas. Plaši pārrunājam, bet mums vēl daudz citu tematu, ko arī gribam apspriest. Salīdzinoši nesen jūs apmeklējāt Baltkrievijas neatkarības dienas svinības. Pārkāpums no likuma viedokļa nav konstatēts, to ir paziņojis arī par pašvaldībām atbildīgā ministrija, bet nu sabiedrībā uzvirvoja jautājums, cik ētiski ir šāda rīcība ņemot vērā, ka Baltkrievija ir ļoti stingra arī Ukrainas kara atbalstītāja Krievijas pusē. Nu, pirmkārt, ir jāsaka paldies, ka vienā otrā gadījumā tomēr tas saprāts attiecībā uz likuma virsudības principu mūsu valstī uzvar, un šajā gadījumā pārkāpums tik tiešām netika konstatēts. Viņš arī nav bijis. Tā ir viena lieta. Otra lieta, es absolūti respektēju, un pašvaldībām bija informācija par ārlietu ministrijas aicinājumu, arī skaitā pašvaldību vadītājiem katrā konkrētajā gadījumā izvērtēt, ņemt dalību vai neņemt dalību tādos pasākumos. Un šajā gadījumā konkrēti es kā domes priekšsēdētājs šādu dalību esmu izvērtējis un absolūti atklāti ar attiecīgiem argumentiem pieņēmu lēmu šo pasākumu apmeklēt. Un atkārtošos, kāpēc? Daugavpilī dzīvo ļoti nozīmīga Baltkrievu daļa. Tā ir viena lieta. Otra lieta – konsulāts pilsētā darbojas un strādā. Trešām kārtām Daugavpils varētu būt tā no vietām, kura var veidot tiltu, varbūt ne šodien, bet nākotnē iespējamām sarunām gan par sadarbību, gan par attiecībām. Bet morāla dilēma un agresora atbalstītāja svinību apmeklēšanā nesaskatījāt? Šajā gadījumā es saskatīju galvenokārt manas pilsētas, manu pilsētnieku intereses, un minēto pasākumu mēs apmeklējām gan kopā ar Baltkrievijas biedrību, gan arī tā skaitā ar vietējās Ukraiņu biedrības pārstāvjiem.
Par tematu, kas tiešām aktuāls visās Latvijas pašvaldībās, arī Daugavpilī, protams, lielās pilsētas atzina, ka straujo pārmaiņu enerģētikas tirgū dēļ ir maz skaidrības par situāciju nākamajā apkuras sezonā, kas tiešām ir pavisam tuvu, lai arī šobrīd aiz logi ir karsts laiks, bet un par nepieciešamo rīcību, kā tad tai pilnvērtīgāk sagatavoties. Kā Daugavpils šobrīd gatavojas apkuras sezonai? Nu, jāsāk laikam ar to, ka Daugavpils vēsturiski tika uzsēdināta tik tiešām uz dabasgāzes adatas. Nekāda veida jaunie projekti attiecībā uz enerģētiskās drošības stiprināšanu vai, piemēram, uz alternatīviem siltumapgādes ražojošajiem tehnoloģijām piemērotas netika. Un pilsētā sākot no 2009. Gada tika izdotas entās OIK licences, kā rezultātā vairāk nekā 50% no kopējās siltuma patēriņa pilsētā tika nodotas privātajās rokās. Šo mēs konstatējām situāciju jau 2017. Gadā, kad pēc mūsu pieteikuma valsts kontrole veic revīziju, norādot kā reizi uz ilgtermiņā šādē veida riskiem, kuri var ietekmēt enerģētisko drošību. Un ko tad mēs šobrīd daram, lai pilsēta kļūtu vairāk enerģētiski neatkarīga no dabasgāzes un no tām svārstībām, ko mēs šobrīd piedzīvojam? Nu, pirmā lieta ir tāda, ka šobrīd privāto OIK ražotāju īpatsvars Daugavpils siltumtīklos ir samazināts līdz minimumam. Gada griezumā tie šobrīd vairs nav 50%, bet tikai un vienīgi 15%. Turklāt no dabasgāzes mēs neiegādājamies ražotu siltumu enerģiju. Vienlaicīgi 85% atlikušie pašvaldībai, puse no tiem 42% tiek ražoti no dabasgāzes, savukārt otra puse mēs šogad janvārī, kad decembrī izsludinājām enerģētisko krīzi, palaidām jaunu šķeldu katlumāju. Tas palīdzēja. Cik procentuāli tā saražo? Tas saražo šobrīd no kopējā siltuma patēriņa, nu, vidē 40% ziemas sezonā, vasaras sezonā vairāk, jo šobrīd mēs spējam noturēt zemāku tarifu tikai un pateicoties to, ka mums viņi pieslēgt uz absolūti visu pilsētu. Lūk, bet šajā sakarā mums ir pamat problēma jautājums, ja par šķeldu skaidrība ir, uz visu apkuru sezonu mums ir noslēgti līgumi, arī tai skaitā ar bankas garantijām par fiksētām cenām. Protams, tā cena, salīdzinot ar pagājušo gadu, ir cēlusi kāpusi 3 reizes. Tas ir saistīts ar to, ka mēs arī aicinājām izsludināt ārkārtas situāciju enerģētikā un ierobežot, piemēram, šķeldes eksportu, jo cenu pamatā nosaka pārdevēji, kuri pārdot tur, kur ir izdevīgāk, tad šodien viena no pamat problēmām tomēr ir atlikušie 42-45% dabasgāzes siltuma sezonā, kuri tiešā veidā atkarīgi no dabasgāzes esamības. Tur ir saslēgti līgumi par iepirkumiem? Absolūti nav. Un, vispār nemaz? Neviens līgums? Absolūti nav, nē. Un to nav iespējams izdarīt, tāpēc, ka uz doto brīdi visi dabasgāzes piegādātāji strādā tikai un vienīgi uz īstermiņu piedāvājot. Un īstermiņa līgumus jūs neslēdzat? Īstermiņa līgumu mēs slēdzam, bet uz mēnesi. Un šādi līgumi, piemēram, jūnijā mēs noslēdzam uz augustu, jūlijā mēs slēdzam uz septembrī, augusta beigās mēs slēgsim uz oktobri, bet šobrīd skaidrība ir tāda, ka pirmām kārtām piegādātāji nevēlas sniegt ilgtermiņa līgumus, tā ir viena lieta. Otra lieta tiek pieprasīta priekšapmaksa, un mums pat ir bijuši gadījumi, kad mēs pat noslēdzam līgumu, iedodam 100% priekšapmaksu, uzņēmējs atsakās izpildīt tās saistības, atgriež priekšapmaksu atpakaļ, un tad mēs meklējam jaunu piegādātāju. Kas tas par uzņēmēju bija? Un es nevaru atklāt komerc informāciju, Latvijas gāze tā nebija. Lūk, bet konkrētajā gadījumā pamat bažas, kas mums raisa, ir galvenokārt gāzes esamība vai neesamība, par ko šobrīd ir skaidrs virkne diskusiju publiskajā vidē, bet attiecībā uz tiem 42%, no kā mēs nepieciešams atkratīties, jā, no tās dabasgāzes šobrīd pie pastāvošajām izmaiņām likumdošanā arī par ierobežojumiem iegādāties gāzi no Krievijas, tad mums šobrīd sadarbībā ar ekonomikas ministriju un finanšu ministriju to projekts par vēl vienu šķeldu katlu mājas būvniecību pilsētā. Bet nu skaidrs, ka tas prasa laiku, protams. Tas prasa viennozīmīgi laiku. Mēs plānojam, ka tā varētu sākt darboties stacija pie labvēlīgiem nosīmiem un visām procedūrām 24. Gada janvārī tikai un vienīgi. Skaidrs ir, ka enerģētiskā krīze nebeigsies tikai ar šo sezonu. Viņa turpināsies arī nākamajā sezonā. Bet uz atlikušajiem 20% no dabasgāzes mēs šobrīd mēģinam
pārkonstruēt tās, lai izmantotu nevis dabasgāzi, bet propānu butānu, kurš arī tai skaitā ir 3-4 reizes lētāks par, to jums par, ir noslēgta, par dabasgāzi. Līgumi? Šobrīd mums ir izsludinātas iepirkuma procedūras, kuras paredz, ka tuvāko 3-4 mēnešu laikā būs nepieciešami tehniskie darbi izpildīt stacijās, lai to varētu realizēt. Un provizoriski ar janvāri, februāri mēs to varētu veikt. To parādīs iepirkuma procedūras. Es domāju, no, apmēram, tas varētu būt miljons, 1,5 miljonus eiro runa iet par divām stacijām, vismaz īstermiņā gada griezumā pieslēgtās. 442 miljonu eiro, vairāk nedaudz tāds atbalsts ir iezīmēts iedzīvotājiem, tieši lai daļai kompensētu šo apkuras sezonu, apkuras pieaugumu, cenu pieaugumu par atbalstu uzņēmējiem vēl šobrīd lēmj. Jānis Reiers, finanšu ministrs, vakar intervijā mūsu raidījumā minēja, ka 9 miljonu eiro šobrīd ir paredzēti pašvaldībām, lai sekmētu, ka sociālais dienests ir spējīgs atbalstu iedzīvotājiem sniegt, menedžēt, administrēt. Cik cilvēkus papildus tas prasīs pašvaldībai, lai teiksim, tiešām šis atbalsts nonāktu īsajā laikā? Nu, šeit galvenokārt, manuprāt, jāsāk nevis ar šo atbalstu un ar tiem simtiem miljonu, kuri tā kā izskatās briesmīgi it kā liels, jo tas nav tas svarīgākais jautājums. Svarīgs jautājums, cik daudz iedzīvotājiem paliks naudiņas pēc visu rēķinu nomaksas. Un šobrīd tirgus ekonomikā, kad mums nav nefiksēti līgumi, un mēs redzam, ka kāp gan inflācija, gan arī sadārdzinās energoresursi gan rīz katru dienu, un tā nav tikai dabasgāze, tā ir, piemēram, arī tāpat elektrība, tad šis atbalsta apmērs, manuprāt, ir jābūt absolūti proporcionālam, nu, jo, piemēram, pie mediāna 68 eiro kompensēt un iedzīvotājiem maksāt, nu, nezinu, no 150 40 nosīt eiro vai no 300 lielāku daļu, tur ir tā problēma. Bet sociālais dienests tiks galā? Šobrīd, cik daudz darbinieku tur ir? Šobrīd lielas izvēles tikt galā vai netikt galā mums nav pašvaldībām, kā Jiems ierasti. Ir klāt cilvēks strādāt dienestā. Kā ierasti mēs viennozīmīgi tiksim galā ar to. Šobrīd mēs, ko daram, mēs uzdevām gan sociālam dienestam, gan citām struktūru vienībām pārskatīt, Nu, sociālā dienas tieši funkcijas, nu, piemēram, bērnu ēdināšanu skolās mēs nodosim uz administrēšanu, līdz šim bija sociālā dienas, mēs nodosim izglītības pārvaldei, bērnu piedzimšanas pabalsti dzimtrakstu nodaļām, bērnu brīvbiļetes Daugavpils, piemēram, satiksmei tieši tā, lai tātad atslogotu šobrīd sociālo dienestu un vienlaicīgi sociālam dienestam būtu laiks līdz 1. Oktobrim absolūti sagatavoties, tam atbalsta jauniem mehānismiem, par ko šobrīd ir pieņemta lēmuma valdībā. Nu, ko, kā jūs solījāt sociālais dienas, Daugavpilī tiks galā ar tam uzticētajiem pienākumiem? Un jā, mēs izvērtēsim iespējamību pieņemt darbā cilvēkus. Problēma šajā gadījumā patiesībā ir pieņemt jau iesniegumu un pieregistrēt var jau jebkurš es, jūs, bez speciālas izglītības, bet lēmumu pieņemt par šāda veida atbalsta formu, gan ir speciāla izglītība sociālajā jomā ir nepieciešama. Tas jau ir likumdošanas prasība šajā jomā. Nu, ko daudz dažādu tēmu šorīt izrunāt ar jums. Paldies, ka bijāt pie mums. Paldies. Andrejs Elksniņš, Daugavpils mērs, šorīt rīta